Tai, kai man izlūzī, cieši pazavēja, jās izvilku lapiņu ar uzrakstu doba, nūļiem atbraukt iz Jērsikas pamatškolu. Turklot, ja jau vairāk nekā 15 gadus, ir ekoškolu kustībā. Jērsikas pamatškolas audzēkņus satiekam laikā, kad jī taisa nūformiem uz savam ekodieļam. Meitiņas stosta, ka ekoškola veicina izpratni par vidi, sasaistot to ar visaidim vuiceibu prīkšmetim. Školnieki veidoja savus viertēbus, interesējās ir roda pīmāru, mudināja arī apkortējūs ne viņūs atbalstāt, bet arī poši mīza saistāt. Programma ir ploša, socot ar vidis aizsardzēbu, leidz pat klimata izmaiņam ir bioloģiskajai daudzveidēbai. Ļoti daudz runājam tiešām par atkritumu šķirošanu, par pārtikas taupīšanu, par to, kad mums ir jāņem, piemēram, šķīvī jāieliek tik daudz, cik es varu apēst. Ja? Kāpēc? Kāpēc nevajadzētu pārtiku izmest? Paplašinās gan jauniešiem šis redzesloks un zināšanas uzzina daudz jaunu, gan arī paši spēja, nu, var izteikt savu viedokli. Ekoškolas aktivitātos darbojās visa škola. Regulāri školnieki izasaista akcijos, pīzadala fórumus un organizēja puļceņus. Kad bija klātienē mācības, mums bija arī, mēs veidojām tādu pasākumu kā Eko diena Jērsikā, kurā tika aicinātas arī citas ekoskolas ciemos un visa diena tika veltīta tieši eko tēmā. Mēs ļoti sadarbojamies ar Latvijas valsts mežiem, ar Mammas dabas programmu, ja, ar mazpulcēniem. Uz lielā šosejā stāvējām ar plakātiem rīkoties un domāt par to, kā, ko darīt, lai šis klimata izmaiņas mazinātos. Jaunīši izsver, ka daudz informācijas par vidis aizsardzēbu var atrast arī sociālajos teiklūs par to runai populāri blogeri. Saupus orāpi školas var strodot dorzā, gan arī ir izveidota pošim sova zaļo klasa, ieistnoti dažaidi projekti. Mums ir komposta kaudze, kur nonāk organiski atkritumi, kuri pēc tam sātrūti. Un tad tur var kirbjus audzēt, mums tur ir iesādīti kirbjus šoreiz, šogad. Un, jā, tādā veidā mēs neizmetam, bet pārstrādājam, tas palīdz dabai. Tas ir ļoti svarīgi, jo, ja mēs nesāksim kaut ko mainīt un darīt, tad viss var vienkārši atrasties atkritumos un būs ļoti piesāņots gaisu. Mēs to iemācāmies skolām, tad mēs arī pieaugam un tādā veidā mēs mainīsim pasauli, jo nu, ar savām zināšanām mēs palīdzēsim arī citiem, iemācīsim citiem, lai tas mēs kopā izdarīsim daudz vairāk nekā viens pats. Mēs jau arī šeit kā mācamies, tā mēs arī katrs aiznesam to visu savām ģimenēm. Aicināt cilvēkus vairāk domāt, analizēt un saprast, kad mēs esam tie, kas nu, varbūt atbildīgi par to, kas notiek ar mūsu klimatu, kas notiek mūsu apkārtnē, audzēt dabu, lai notiktu globālas izmaiņas, lai notiktu tādas lielas lietas, protams, ka pirmkārt jāsāk pašam ar sevi. Jērsikas pamatškolē piešķierts arī ekoškolu programmas simbols – vidis kvalitātes zeme, zaļīs karūks. Nīva ekoškolu programmā visā pasaulī ir vairāk nekā 56 tūkstoši školu, no tom gandrīz 200 ir izglītības īstodis Latvijā.